Re, viss ēters ir te! Un atpakaļ pie ziemas, atpakaļ pie sniegiem, esam aizvadījuši pēdējo gadu sniegotākos Ziemassvētkus, kas gan sagaidājas arī gana daudz problēmu satiksmē. Kādi laikapstākļi mūs sagaida gada nogalē, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums tiešraidē. Sveiks, Tom! Tom, labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Nu, tad, jā. Ja mēs skatāmies, jā, tiešām sniegs, kā jau Ilze arī pieminēja, 10, 11, cik to gadu nav tik sniegot Ziemassvētki bijuši, ne tikai Rīgā, bet visā Latvijā kopumā arī, taču, nu, kā jau zinām, runga ar diviem galiem. Gan daudz arī problēmu tiem, kam ar auto bija jābrauc šādā biezā un vēl no debesīm nākošā puteņa veida sniegā. Kā tad īsti ir? Esam aizmirsuši, kā braukt, tavuprāt, vai tiešām arī nebija objektīvi tik daudz sniega ilgu laiku bijis? Jā, nu, braukšanai laikapstākļi arī vēl nākamajos svētkos būs diezgan izaicinoši un dinamiski, un priekšā ir ļoti liels pārmaiņas laikapstākļos. Bet par aizvadītajiem svētkiem runājot, kā nu kurā vietā Latvijā šī ir bijuši sniegotākie kopš 2012. Vai dažās Latvijas vietās kopš 2010. Gada. Tā var teikt, ka nu, faktiski pēdējā desmitgadē tik stipra snikšana tieši Ziemassvētkos nav bijusi. Tādēļ paši svētki, jā, nu, sen nebija tik balti bijuši. Bet, kas attiecas uz satiksmi, braukšanu, ceļu uzkopšanu, ielu uzkopšanu, nu, te gan... Mazliet pat jāpabrīnās, kur mums tik švaki iet šajās dienās, kad sniega, jo vēl šī gada sākumā Latvijā janvārī, februārī sniega kārta bija daudz biezāka, sniga daudz intensīvāka. Es pieļauju, ka daudziem jau ir paspējis aizmirsties, bet janvāra beigās Vidzemē bija pat 50 cm bieza sniega kārta uzsnigusi Ogres pusē. Pēc tam arī uz Kurzemes pusi Kandava Tukums bija pat 60 cm. Tās ir tātad pagājušās ziemas otra puse. Un tas pats attiecas uz Rīgu, lai arī pagājušajā ziemā nu, tā ap 20 cm biezākā sniega kārta, kas nav ekstrēmi bieza, bet šoziem nav arī vairāk galvaspilsētā par 20 cm īpaši vairāk nav uzsnidzis. Tā ka kaut kur mums tās prasmes un sajūtas, kā uzvesties tik ļoti sniegotā laikā, laikam ir mazliet zudušas. Bet skaidrs, ka Ziemassvētki nu, tiešām sen nebijuši balti. Jā, tu, protams, jau ieskicēji, ka dinamisks un izaicinošs būs arī gadumijas periods tīri, jo runājam par satiksmi. Kas tad mūs sagaida? No prognozēm šķiet, ka lielā snikšana ir mitējusies līdz ar to. Loģisks jautājums droši vien, kas turpmāk nāks? Jā, tas sniega lielgabals, kas no Baltijas jūras šajās dienās ir šāvis visu laiku Latvijas virzienā, vēl šodien Vidzemē turpinās radīt sniegu, un arī šobrīd rīta pusē daudz vietu Vidzemes rietumdaļā Cēsu, Siguldas, Limbažu apkārtnē diezgan stipri sniega. Bet turpmākajās dienās iestāsies jau mierīgāki laikapstākļi, otrdien un trešdien nesniks nekur Latvijā. Saglabāsies sals, gaisa temperatūra būs zem nulles, naktīs pat austrumos zem mīnus 10 grādiem, bet šī karte, ko mēs tagad varam redzēt, parāda lielās temperatūras atšķirības, kas gaidāmas Eiropā nedēļas vidū pie mums, tātad vēl saglabāsies sals, bet Eiropas rietumu un centrālajā daļā gada nogali, gadu mija būs ar rekord siltu laiku. Rietuma Eiropai, nu, es teiktu tā, spīd pat pavasaris. Nu, piemēram, šeit trešdienas vidū gaisa temperatūra Eiropā, tātad Latvijas austrumos tā būs ap mīnus 10, mīnus 12 gadiem. Nu, es izvēlējos atzīmēt Parīzi, kur būs plus 15 grādi, bet Lielbritānijas meteo dienests paredz, ka Anglijas dienviddaļā termometra stabiņš var nedēļas vidū pakāpties līdz pat 17 grādiem, un tā būtu nu, tuvu jau jebkad augstākā temperatūra, kāda Anglijā decembrī, jebkad fiksēta. Tur rekords ir 17,7 grādi. Nu, tā atkal laba ziņa ir enerģētikas kontekstā, jo Rietuma Eiropai protams, ka tik siltā laikā samazināsies enerģijas patēriņš, bet par Latviju runājot, šis siltums mūs sasniegs tieši gadumijā. Un ja Kurzemes piekrastē jau ceturtdienas gaitā temperatūra paaugstināsies virs nulles, tad pārējā Latvijā tieši vecgada dienā 31. decembrī ieradīsies atkusnes. Protams, valsts austrumu daļā tas būs jūtami vājāks, kamēr pāri sniegotiem laukiem siltā gaisa masa pārvirzās, temperatūra pazeminās, un līdz ar to vecgada dienā
būs no 0 plus 1 grādu temperatūra Latvijas austrumdaļā līdz pat plus 6, varbūt pat plus 7 grādiem jūras piekrastē Kurzemē. Un jaungada nakts tad līdzīgi arī paies ar tādu pašu atkusni piekrastē Liepājas pusē varētu būt pat nu, tiešām tāda siltas jaungada svinības, jo ārā būs pat plus 7 grādi. Un tad vēl jaunā gada pirmā diena ar līdzīgiem laikapstākļiem, bet pēc tam ieskrienoties 2021. Gadam atkal sāksim mētāties brīžiem virs nulas, brīžiem zem nulas, bet par braukšanas apstākļiem runājot līdz ar atkusni, protams, ka uz galvenajiem valsts autoceļiem braukšanas apstākļi būtiski uzlabosies, jo sniegs kusīs, arī valsts austrumdaļā, kur pavisam neliela plusi uzkaisot ceļam sāli, tas ļoti ātri būs labi braucams, bet reģionālie ceļi, kas nu jau visu decembri ir bijuši piesniguši vai ar piebrauktu sniegu, pēc tam veidojās pamatīgi leduskārta, tur situācija labāk nekļūs, vēl tikai pasliktināsies. Un jaunajā gadā, nu mēs zinām, tā braukāšana apkārt dažkārt ir lielāka nekā Ziemassvētkos, tāpēc es gribētu likt visiem aiz auss. Tad, kad tuvosies gadumī, noteikti pievērsiet uzmanību laika prognozēm, jo nokrišņu būs daudz, varbūt, ka tā temperatūra vēl pamainīsies prognozēs, ka pamētāsies vairāk ap nuli. Braukšanas apstākļi tieši gadumijā varbūt tiešām ļoti slikti īpaši uz reģionālajiem ceļiem, tā šobrīd izskatās. Tā ka ziemas baudītājiem vēl priekšā ir dažas brīnišķīgas dienas, gan rīt, gan parīt, līdz pat trešdienai valsts austrumos līdz ceturtdienai saglabāsies sals, piesniguši meži un lauki, bet gadumijā jārēķinās ar atkusni. Un tuvākajās dienās jau nākšu klajā arī ir pārskatu par 2021. Gadu, kas izskatās, ka ir bijis temperatūras ziņā, lai arī ar ziemu šobrīd un gada sākumā tomēr siltāks nekā tam pieklātos būt. Nokrišņi ir bijis neticami, bet klimatiskās normas robežās ļoti, ļoti precīzi, bet kādi ir bijuši ekstrēmi un piedzīvotākie interesantākie notikumi. Piedzīvotie interesantākie notikumi. To tad arī manos sociālajos tīklos, Facebook lapā un Instagramā noteikti šajās tuvākajās dienās arī varēs skatīt un ziņu portālā LSM. Nu, tā apmēram izskatās jaunā gada tuvošanās.